Kurā vējš? Un, ja ka mums ir pēc iespējas vairāk šī ziņa, jā, es pie mums vētra šodien. Pasaulē, ka situācija ir būtiski mainījusies. Ekonomiskā situācija ir nesalīdzināma ar 2009. gadu. Jā, jau tur tas ir neuzbrauc visu. Bezdarbs, nevis augs, bet krīt. Darba nevis nav iespējams atrast darbu, bet darba devējs atmūst vairāk darbiņās. Augs nevis tiek samazinātas, bet ieaug. Bet jā, cilvēki, kas ir aizbraukuši, viņos ir sajūta par to kritisko brīdi, kas bija 2009. gadā, kad viņi bija spiesti aizbraukt. Un tur ir aleži tā pretruna, ka viens puses var lasīt internetu portālos ziņas, ka auga ekonomika, auga makroekonomikas rādītāji, bet ir jāspēj pašam tam noticēt, un tādēļ tas, ko saka... Lietu, ka nosam tā, ka vēlas paraudz ir. Tu redz, ka raudz pilnīgi. Kur ir tuvinieki? Nenormāli, es zinu, man te ir rakam jāpaliet būs. Tu redz, nu ir ceļa virsu jau otrē. Tā mašīna. Lietu, nosam, te nav ko var.